15. aprīlī Daugavpils valstpilsētā darba vizītē viesojās valsts prezidents Edgars Rinkevičs. Šī bija pirmā reize, kad viņš apmeklēja Daugavpili prezidenta statusā. Vizītes sākumā Edgars Rinkevičs tikās ar pašvaldības domas deputātiem, pēc tam devās uz zinātņu vidusskolu, kur satikās ar Daugavpils skolu direktoriem, iepazinās ar mācību procesu un diskutēja ar vidusskolēniem par izglītības lomu Latgales reģiona attīstībā un 20. Gada dienas nozīmi kopš Latvija ir NATO un Eiropas Savienības dalība valsts. Turpinājumā sekoja Daugavpils universitātes apmeklējums, tikšanās ar Daugavpils psihoneiroloģiskās slimnīcas vadību un personālu, Daugavpils dzelzbetona apskata ziedu nolikšana Latvijas brīvības cīņās kritušo Polijas armijas karavīru piemiņas vietā un Marka Rotko muzeja apmeklējums. Vizītes noslēgumā prezidents tikās ar Daugavpils iedzīvotājiem un apsprieda vairākus reģionam un pilsētē nozīmīgus jautājumus, kas ir aktuāli nevien daugavpiliešiem, bet arī visas Latgales iedzīvotājiem. Mani pirmie iespaidi par Daugavpili esot prezidentam jāsaka ir pozitīvi. Šobrīd valsts prezidenta dienas kārtībā ir trīs lieli jautājumi. Pirmais ir mūsu visu drošība, otrais – izglītība un jaunieši, un trešais – kādā veidā tomēr veicināt ekonomisko attīstību. Mēs diezgan daudz runājam par tiem šķēršļiem, par tiem jautājumiem, kas ir aktuāli pašvaldībai. Tātad tas jautājums, ko darīt, lai cilvēki neaizbrauc, lai cilvēki paliek šeit strādāt, es domāju, ir aktuāls gan valstī un valdībai, gan arī pašvaldībai un, jāsaka, arī visai Latgalē kopumā. Daugavpils pašvaldības vadība, rezumējot prezidenta vizītes rezultātus, uzsvēra, ka dialogs bijis daudzpusīgs un produktīvs. Un mums bija liels prieks un gods prezidenta kungu iepazīstināt gan ar pilsētu, gan ar pilsētas ekonomisko stāvokli, palepoties ar to, ka mums aug darbuzņēmēju skaits, palepoties ar to, ka mums ir sagatavots skolu tīkls un vienlaicīgi, protams, arī norādīt uz problēmām un problēmu risinājumiem. Tas, ko mēs šodien jau uz vietas panācām, prezidenta pilnu apņēmību par to, ka Daugavpils universitātei būtu. Tas ir ļoti svarīgi, jo tieši ar augstāko izglītību mēs varam saglabāt mūsu jauniešiem iespēju mācīties universitātes tipa augstskolā mūsu pilsētā. Līdz ar ko nekādas runas par tās apvienošanu vai pievienošanu kaut kam šī prezidenta darba kārtībā nebūs, un manuprāt, tas ir ļoti pozitīvi. Trešā arī svarīga lieta ir, protams, reģionālie projekti ir investīcijas jaunu darba vietu radīšanā. Un šajā sakarā tiešām, manuprāt, vienīgā iespēja, ka šobrīd ir visām pierobežas pašvaldībām, ne tikai Daugavpilī, pēc būtības roku rokā iet ar valsts prezidentu un cīnīties par to, ka Latvija sāka šeit, Latgalē, ar šo pirmo centimetru tepat uz vietas, ka šeit dzīvojošie cilvēki ir mūsu cilvēki, viņi ir Latvijas, savas dzimtenes patrioti, un Daugavpils bija, ir un būs Latvija, un mēs arī gaidām absolūti tikpat lielā mērā atbilstošu nostāju Daugavpils un pierobežas jautājumā, lai mēs varētu nevis izdzīvot, bet attīstīties, lai mēs spētu veidot vidi jauniešiem gan mācīties, vidi jauniešiem gan jaunas darba vietu meklējumos kopīgi darbojoties valstīm pašvaldībai. Sirstu sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodeļa.